Rīgas Stradiņu universitātē šodien sākas starptautiskā zinātnes nedēļa. Tas būs sava veida konferenču maratons, kurā piedalīties plāno zinātnieki no visas pasaules. Tematiski zinātnes nedēļa būs veltīta veselības aprūpes, medicīnas, sabiedrības veselības un sociālo zinātņu tēmām. Bet vairāk par nedēļas notikumiem mēs jautāsim RSU zinātņu prorektorei Agritei Kijopai. Labrīt! Labrīt! Šādi notikumi, kas oficiāli tiek saukti par mega maratonu, ja, kā es arī lasīju, tad noteikti nenotiek tā pašmērķīgi tikai tāpēc, ka vajag kaut ko. Noteikti svarīgākais ir mudināt, veicināt, popularizēt pašu zinātni, arī inovāciju, ražošanu, tad pārnesi un zinātnesko domu. Cik atvērti vispār Stradiņu universitāte, kā jūs teikt, ir šai zinātnes inovāciju dimensijai? Protams, ka mēs esam atvērti un tieši tā mēs arī savu konferenci veidojam. Un varbūt tā atvērtība pirmkārt sākās to, ka mūsu konference ir bez maksas, katrs var piedalīties. Tas nozīmē ne tikai mūsu studenti, ne tikai mūsu docētāji mācību spēki, bet, protams, arī nozares speciālisti, arī politikas veidotāji. Un šeit tad mēs nedēļu visi kopā varam domāt, varam viens otram izteikt savus viedokļus par tām tēmām, par kurām mēs diskutēsim. Un varbūt paskatoties uz pašu mūsu zinātnes nedēļas iesākumu, mūsu pirmā konference ir pašu studentu organizēta. Visas tēmas ir izvēlētas, arī visi runātāji ir uzaicināti, un arī šeit tiek skatīts dažādi gan zinātnes, gan jau tādus praktisku inovāciju un jauninājumu aspekti. Nu, šķiet, ka vismaz Latvijā katru universitāte mēģina būt tāds kā celmlauzis savā sfērā. Protams, ka Rīgas Stradiņu universitāte klasiski mums saistās ar medicīnu un veselību. Kā jūs paši tajā jūties? Nu, vai ir kaut kāda konkurences elpa, teiksim, no citādām augstākās izglītības iestādēm? Vai tomēr jums šķiet, ka šī joma tā kā ir jūs joprojām? Konkurence un tāda veselīga konkurence vienmēr ir laba. Un, protams, ka mēs cenšamies savu darbu darīt labi un vislabāk. Un līdz ar to konkurējam caur šo kvalitāti. Bet, protams, medicīna ir apmēram 70% no tā, ko mēs darām. Un tad atlikušie 30% ir gan dabas zinātnes, gan arī sabiedrības zinātnes. Kā ir ar pašu studentu iesaisti? Jūs minējāt, ka tad ievad pasākumu šajā gadījumā pat organizēties studenti, bet viņu pašu iniciatīvas un iesaisti ikdienas pētniecībā. Kā to universitāte arī stimulē ar kādiem mehānismiem? Mums ir vairāki veidi, vairākas formas, kā mēs to darām. Pirmkārt, mūsu studenti pašpārvaldei ir līdzekļi, par kuriem pašpārvaldē var atbalstīt pētniecību. Tostarp var arī organizēt šādas konferences, tostarp iesaistīt studentus pētniecībā dažādos veidos formās. Piemēram, mūsu universitātē ir ļoti interesanta darba forma zinātnes pulciņi, kur dažādās tematiskajās jomās studenti ar saviem pasniedzējiem kopā darbojas tematiski un tādā veidā pēta to, kas viņiem interesē. Tāpat studentiem ir ļoti labs sadarbības forma izveidot ar absolventiem, kur visa gada garumā, mācību gada garumā studenti un kopā ar absolventu asociāciju veido pētniecības akadēmiju, kur tad tematiski satiekas, pirmkārt jau satiek savus mentors un tad var darboties. Es pēc tā pamatīgi uz sliedēm tas pēctecības vilciens ir uzlikts diezgan droši. Es domāju, ka tas ir vislabākais veids, jo tieši tādā veidā tu satiec tos cilvēkus, ar kuriem tu vari kopā strādāt. Un arī mūsu jau absolventiem ir ļoti labs veids, kādā veidā viņi nezaudē saikni ar mūsu universitāti, bet vēl vairāk viņi arī savus kolēģu loku šādā veidā paplašina un veido. Skaidrs, ka tam visam nepieciešams arī finansējums. Ja skatāmies tagad uz tādu tuvāko posmu, kā jūs teiktu, cik cerīgi izskatās tas valsts atbalsta apmērs pieaugums tīri šai zinātnes perspektīvai izglītības jomā? Jāsaka, ka šī ir jau otrā valdība, kura tiešām zinātnē liek vairāk līdzekļus, par to mēs esam ārkārtīgi pateicīgi. Jautājums, vai tas ir pietiekoši, lai mūsu ekonomiku un sabiedrības attīstību tā kā virzītu un veicinātu tik jaudīgi, kā mēs to gribētu, tas ir cits, bet šeit vismaz ir izpratne, par to liels prieks. Jā, arī spēlētu jāsāk. Par šo konferenci vēl nedaudz sīkāk. Jā, jūs jau minējāt tātad, ka būs dažādi pasākumi, dažādi vieslektori. Varbūt ir kaut kas, nezinu, kāda īpaša tēma vai kāds īpašs lektors, kuru gribas izcelt un pieminēt, ka viņš arī ieradīsies vai ka par to mēs arī runāsim. Jā,
Tepat jāsaka, nezinu, no kā sākt. Varbūt, tad, ja mēs atgriežamies pie studentu konferences, kas jau ir šodien un ko arī visi var noskatīties, tad man pašai tas, ko visvairāk grib dzirdēt, gan ne tieši zinātniski, bet ar zinātnisku metodu strādājot, ir Marijāna Prisežņuk, kas ir StopFake organizācijas pārstāv Ukraiņu žurnālisti, šobrīd dzīvo Moldovā un strādā, lai izgaismotu propagandu un lai mediju pratību veicinātu. Manuprāt, tas ir ārkārtīgi, ārkārtīgi svarīgi. Un mums katram arī ir pienākums dot vārdu šādiem drosmīgiem cilvēkiem, kas palīdz mums saprast vispār, kas notiek visā šajā ārprātā. Ja to var tā nosaukt īstajos vārdos. Informatīvā puse, jā. Un, es saprotu, ar medicīniskā vēl karzonā strādājuši traumatologi arī un ar Izraēlas un Ukrainas pieredzi. Arī. Jā, arī šis ir ārkārtīgi svarīgs papildus un tāds pavadošais simpozijs, kur mūsu kolēģi skatīs tieši sarežģītās, grūtās kara traumas un to pieredzi, kāda tagad parādās, kur ir, jāsaka, žēl, ka mums tāda pieredze ir, bet no otras puses mēs darām, ko varam, lai saprastu, kā un ko var darīt un kā var palīdzēt. Bet cilvēks zinātnes nedēļā tāds līdzās pasākums anatomijas muzejā, es saprotu, atklās zinātnes, atvērtās zinātnes mēnesi, tāds skats uz ilūzijām vairāk. Es domāju, tam ir izvēlēts tāds papildu zemteksts par to, ka mēs runājam vairāk par to, kā smadzenes interpretē pasauli, kas ir ilūzija, kas ir īstenība, un tas viss tās informatīvās telpas un dezinformācijas kontekstā varētu būt tāda interesanta saspēle. Vai tā ir domāts? Vai tā gluži domāts nebija. Bet tagad varbūt es piešķīšu šo dimensiju. Jā, bet jums taisnība, tās nozīmes ir ārkārtīgi dažādas. Un kāpēc mēs kaut ko skatāmies, ir daudz dažādi varianti. Mums Rīgas Radiņu universitātē pirmkārt šīs te ilūzijas interesē, skatoties no skatu punkta, kā smadzenes darbojās. Un šeit mums ir brīnišķīga sadarbība izveidojusies ar Latvijas universitātes profesoru Jurģi Čilteru un viņa kolēģi Banjopina, kurš tad arī ir autors kopā ar savu japāņu kolēģi šai ilūziju izstādēji, kuru mēs tad izveidojām mūsu muzejā un ar ko tad mēs arī iesākam šo te atvērtās zinātnes mēnesi. Un šeit būs arī brīnišķīga Butodejas performance, kur tad ir šī ļoti dziļā simbioze starp mākslu un zinātni, jo skaidrs, ka tas minēšanas moments, kuru pēc tam pārbauda un verificē, tas vienmēr ir klātesošs un zinātni ļoti radoša. Paldies. Daudz ko redzēt, daudz par ko domāt, daudz ko pētīt, daudz kam sekot līdzi. Zinātnes nedēļa un atvērtās zinātnes mēnesis. Viss ar šo dienu, var teikt, startē. Jā. Ļoti ceram, ka tiksimies tur arī ar jums. Lūdzu. Paldies. Reģistrēties, paldies par aicinājumu, paldies, ka atnācāt. Paldies par sarunu. Jā, paldies, vēlam veiksmīgu konferenci. Un tik tiešām atgādinām, ka reģistrēties konferencei un tātad klausīties šīs lekcijas var ik viens. Darba valoda būs angļu valoda, jo tad ties gana spēcīgi, tad noteikti ir vērts. Jā, un lai vairāk uzzinātu par to, tad vienkārši arī noteikti caur meklētāju atradīsiet RSU zinātnes nedēļu, zinātnes nedēļas mājaslapu, kur arī plašāk gan par dalībniekiem, par programmu, par citiem jaunumiem un, protams, arī studentu konferences mājaslapu tieši tāpat atsevišķi šo informāciju plašāk.